Tie paši pleci, kas ikdienā pieraduši nest smagas mugursomas, lādiņus un ieročus, šodien cauri vecrīgai nes baltu krustu. Šogad Lielās piekdienas krustaceļā dodas arī ādažos dislocēto sabiedroto spēku karavīru desmiti. Mēs esam spāņi, un Spānijā mums ir izteikta katoļticība. Piedalīšanās krustaceļā mums ir liels notikums, tāpēc esam šeit. Arī lai parādītu, ka esam kopā ar jums, parādītu savu ticību. Karavīri ir vien no tiem, kas ir pirmie gatavi, vai paši pirmie, kas ir gatavi sagaidīt to ļaunumu visbrutālāko formu, un pirmie, kas ir gatavi tam pretim stāvēt, un viņi ir mūsu priekšzīme, ka ļaunumam ir vienmēr jāpretojās, kas ir jāiznīcina, ar to nav iespējams nekāds kompromiss, nekāds dialogs. Mācītājs atzīst, ka par ticību augstākam spēkam karavīri nemēdz daudz un skaļi runāt. Tur nav nekāda termometra, bet kā rāda pieredze, tad ierakumos nav neticīgo. Ierakumos visi piepieši ātri kļūst ticīgi, un tad ir jautājums par to, teiksim, cik mēs kā kapelāni spējam dot viņam sniegt to, kas viņam tajā brīdī visvairāk nepieciešams un vajadzīgs. Bet daudz cilvēku vaicā, kāpēc Dievs pieļauj kāru? Tas ir ļoti grūts jautājums. Proti, Dievs parāda to, ka mēs kā grēcinieki paši esam atbildīgi par to ļaunumu, kas no mums vai caur mums iziet. Bet mēs esam arī atbildīgi par to, cik ļoti mēs varam, spējam, gribam tam ļaunumam pretoties. Un šī gadījumā šis krusta ceļš ar tik lielu, plašu sabiedroto karaspēku klātbūtni parāda to, ka mēs varam, spējam un gribam tam pretoties. Labi, ka mums ir sabiedrotie, jo šodien ir arī 20 gadi, kopš mēs esam NATO. Bet svarīgi, lai mums būtu tas debesu karaspēks būtu mūsu pusē, jo tad, kad veco derību lasām, tad tur eņģeļu pulki, kad nāk palīgā, tad neviens ienietnieks nevar uzvarēt. Viss kara fons un viss, kas joprojām notiek, tas rada to tādu iekšēju spriedzi un nemieru. Tā pašā laikā tas, ko mēs daram, mēs joprojām lūdzam, lai tas karš beidzās, lai Ukraiņa uzvar. Piedalīšanās ikgadējā krustaceļā daudzām Latvijas ticīgajām ģimenēm jau ir tradīcija. Iešu tā, lai katrs solis samazinātu manu attālumu no viņa. Gājiens lēni virzās cauri vecrīgai, ik pēc brīža apstājoties, klausoties cilvēku liecības un Bībeles lasījumus. Aija Kīns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.